Bezdarbs – tā joprojām ir valstiska mēroga problēma. Lai gan tas, salīdzinot ar krīzes gadiem, ir samazinājies, tomēr darba vietu trūkums vēl joprojām skar daudzas Latvijas ģimenes. Bez darba var palikt, neraugoties uz vecumu, izglītību vai dzīvesvietu. Tomēr atkal no jauna iekārtoties darbā salīdzinoši grūtāk ir tiem sabiedrības pārstāvjiem, kuriem nodzīvotie gadi tuvojas 50 vai ir pāri šim skaitlim. Par šo problēmu tika diskutēts arī Eiropas parlamenta informācijas biroja rīkotajā sabiedriskajā fórumā Pļaviņās. Uz fórumu atnākušie iedzīvotāji atzina, viņi neraugoties uz vecumu strādātu, ja vien būtu tāda iespēja. Es labprāt strādātu, ja arī būtu. Kaut vai kādā atkopošanās sfērā, kādā apkopēja vai kaut kur nebūtu. Labprāt strādātu, jūtos vēl vesela un strādāt varoša, bet nu nav, vienkārši nav. Jo kad kādreiz uzjautāju kādu vadītāju uzņēmuma, saka, jauniem nav kur strādāt. Ko tad jūs? Nav jau arī praktiski kur strādāt. Nekādas jau uzņēmumus jaunas nevar vaļā. Un tur, kas ir, tur arī strādā. Skola, pansionāts, dzelzceļa stacija. Gadi, visur gadi. Tiem gadi, kā jau teica, nu 5-6 gadi, ja būtu tajos laikos, tajā visur saka, jūs jau būtu pensijā. Nu, bet jums varētu nu, kaut kur kaut darbu piedāvāt vai kādas kursus vai ko, kaut kur kā. Nu. Jo tā jau nav dzīve, tik tiešām. Jo es tiek saku, es laimīgi, ka es tagad 4 mēnešus vismaz kaut cik paēdis. Ja tā es badā dzīvoju, ja 3-5 lati, ko es varu. Vēlamais darbinieka vecums tiek norādīts arī sludinājumos. Lai gan tas ir pārkāpums, tomēr realitātei tā ir ierasta darba devēju prasība. Viennozīmīgi nevaram pateikt, ka vecums ir šķērslis, kādēļ cilvēks nevar strādāt. Mēs zinām, ka mēs nedrīkstam cilvēkus diskriminēt ne pēc kādām pazīmēm, tā skaitā arī pēc vecuma, nē, un tas nav labi un tas nav pareizi. Bet pat sludinājumos var atrast sludinājumus, kur konkrēti tiek norādīts lūdzu celtnieku līdz 35 gadiem. Tas ir likuma pārkāpums, un ja šādi sludinājumi tiek publicēti arī Nodarbinātības valsts aģentūras portālos, tad mums ir jāstrādā vēl rūpīgāk, lai šķirotu tos sludinājumus. Šādi nelikumīgi sludinājumi nedrīkst būt, un jo īpaši arī mūsu mājaslapā. Lai atrastu darbu, ir jābūt ļoti neatlaidīgam. Par to personīgi pārliecinājusies rīdziniece inženiere pēc profesijas Valentīna Tīlišķe. Arī viņa pirms 4 gadiem štatu samazināšanas rezultātā 58 gadu vecumā kļuva par bezdarbnieci. Kundze izgāja Nodarbinātības valsts aģentūras piedāvāto kursu apmācības. Kopumā uz dažādiem uzņēmumiem aizsūtīja 80 CV. Atbildi ne no viena nesaņēma. Tomēr Valentīna nepadevās. Apgūstot jaunas prasmes, tagad strādā par audēju sociālajā uzņēmumā Lude. Tas man bija ļoti tāds interesants izaicinājums. Un iemācīties, būtībā jāsaka, es un tagad mācos, jo nekad jau tu nevari visu apgūt 100% uzreiz, bet man bija vēlme pamēģināt un apgūt to profesiju. Nu, man izdevās tur, pielietojot arī dažreiz savus inženieru zināšanas un varbūt savu neatlaidību, kas man ir, un es viņu varu uztaisīt, es varu uzaust paklājiņas. Nav jābaidās mācīties un mainīt profesiju. Šajā jautājumā Valentīnas un Nodarbinātības valsts aģentūras vadītājas domas sakrīt. Tomēr Valentīna, vērojot savu pieredzi darba meklējumos, atzīst, šobrīd nevar saprast, ko īsti mācīties. Viena lieta, ko es sapratu no savos darba meklējumos, kad nav īsti saprotams, kādas profesijas ir tās, kuras būtu nepieciešamas, jo arī Nodarbinātības valsts aģentūra piedāvā kursus, bet tiem kursiem neiznāk segums, nav pieprasījums pēc šīm, teiksim, jauniem iemaņām. Fóruma ietvaros dalībnieki varēja saņemt konsultācijas par darba vakancēm un iespējām mācīties. Kā arī Nodarbinātības valsts aģentūras speciālisti atbildēja uz bezdarbnieku neskaidrajiem jautājumiem.